Gan pasaulē, gan Latvijā viss nepārtraukti mainās. Cilvēki, notikumi, vērtības. Mainās valdības un likumi, mainās valstu savienības, uzraksti uz naudas zīmēm un politiskie līderi. Arī mēs paši maināmies. Galvenais, ka viss turpinās. Arī nākotnē būs jaunas idejas un jauni notikumi, kas visu mainīs. Tādēļ katru vakaru, pulksteni +9, jau 55 gadus mums ir jauna panorāma par aktuālo Latvijā un pasaulē.